No šodienas plašākai sabiedrībai pieejams Rīgas pilsētas pirmās hronikas tulkojums. Šī ir pirmā zināmā pilsētas hronika Baltijā un ir vienīgais aculiecinieka sarakstītais vēstošais vēstures avots par Livonijas vēsturi 15. Gadsimtā. Pētnieki uzskata, ka tas būs nozīmīgs palīgs nevien vēsturniekiem, bet arī skolotājiem. Par to plašāk Zanda Ozolbalode. Vietnē Historija LV, kur brīvi pieejami nozīmīgākie Latvijas vēstures avoti no šodienas līdzās Inriķu hronikai, Atskaņu hronikai un citām, pieejams arī pirmās Rīgas pilsētas hronikas jeb Helevega hronikas tulkojums latviešu valodā. Portāla redaktors uzskata, ka šis ir ļoti svarīgs vēstures avots, kas būs noderīgs nevien profesionāliem vēstures pētniekiem un interesentiem, bet arī skolām. Kā mēs zinām, saistībā ar vēstures izglītību viena no pamats problēmām ir gan mācību materiāla trūkums un gan arī tieši šo vēstures avotu pieejamības trūkums, kā runājot un stāstot skolotājiem par 15. Gadsimtu, par Rīgas pilsētu viduslaikos. Es domāju, šis būs ļoti noderīgs palīgu materiāls gan uzdevumiem, gan izpratnes veidošanai, gan arī pašizziņai. Helevega hronika vairāk nekā 100 lapusēs apraksta notikumus, kas ir izcinājušies 15. Gadsimtā. Tās tulkotājs un komentāru autors Agris Dzenis norāda, ka šis ir tulkojuma tulkojums, jo hronikas oriģināls nav saglabājies. Nav īsti zināms, vai tas bijis viduslējas vācu valodā vai latīņu valodā, bet droši zināms, ka Rīgas rātis arhivārs Johans Vite 17. Gadsimta vidū to pārtulkoja augšvācu valodā. Agris Dzenis pirmoreiz hronikai pieķēries pirms vairāk nekā 20 gadiem. Tagad ar šajos gados uzkrātajām zināšanām iztulkojas visu. Tulkojums atklājas daudz 15. Gadsimtam raksturīgu aprakstu, kā arī tulkotājam līdz šim nezināmus faktus. Tāds nezināms fakts, ka Rīgas domā glabājās svēto asiņu relikviju. Samērā maza izplatīta relikvija Eiropā. Asinis, par kurām tika uzskatīts, ka Jāzeps no Arimatejas pēc Jēzus krustās izšanas nāves savāca Jēzus asinis. Hronika neatklāja, kā šī relikvija nonākusi Rīgā, ne arī to, kur tā vēlāk pazudusi. Hronikas tulkojums šodien tiek atklāts Nacionālajā bibliotēkā, un tas ir viens no Latvijas grāmatu 500 gadas notikumiem. Ir liels prieks, ka Nacionālajā bibliotekā tiek atklāta šī hronika, kura būs lasāma digitāli. Un, protams, tas ir ļoti nozīmīgs arī Latvijas kultūra vēsturē notikums, jo hroniku nav tik daudz. Zanda Ozolbalode, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.